Re, viss ēters ir te! Bet vienreiz lietojamās preces gadu Latvijā rada vairāk nekā 330 tūkstošu tonu atkritumus. Tāpēc Liepājā ir sākta vides izglītības iniciatīva Nepērc lieku nāc ar savu un tai atsaukušies jau 20 vietējo uzņēmumu. Un jāsaka, ka tie savus klientus turmāk lūks izmantot savus traukus. Vienreiz lietojamo trauku patēriņš pieauga Covida pandēmijas laikā, kad cilvēki biežāk nekā iepriekš pasūtīja pusdienas ar piegādi uz mājām. Mudinot iedzīvotājus mainīt savus ēšanas paradumus, Liepājas pašvaldība aicina turpmāk ēdiena iegādēji izmantot līdzi ņemamās pusdienu kastītes un krūzes. Akcijā uzrunā arī sabiedriskās ēdināšanas uzņēmumus. Tā ir ļoti laba ideja. Lai tiešām saudzētu dabu. Protams, ne visi pārstrādājums arī. Varbūt tās ēdienu kārbiņas nav ilgmūžīgas, bet tomēr tas nebūs tas tie atkritumi, ko tu izmet katru dienu ārā, nopērkot to kārbiņu pie mums. Mēs sen jau, kā Beķerējā, piedāvājam cilvēkiem nākt ar pašiem saviem traukiem. Mums, kā komandai, ļoti ir svarīgi mūsu lokālā ekoloģija. Mūsu mērķis ir tāds, ja mēs varam pat ietaupīt vienu trauku vai vienu grūzi, tad tas jau ir sasniegums. Mums ir pārsvarā patstāvīgie klienti, kuri mums ir visi mīļi, kuri mums nav pametuši Covid laikā. Un līdz ar to ir ļoti mīļi, ka mēs jau viņus atpazīstam un ar savām kārbiņām. Un nu, tādā veidā gandrīz tā kā saglabājam tādu ģimeznisku atmosfēru. Mēs saprotam, ka uzņēmumiem nu, nav tāda kapacitāte, lai izglītotu savus klientus, jo viņiem ir jāveic uzņēmējdarbību, viņiem ir jāpēdina klients, un šis izglītojošais aspekts nu, pietrūkst. Un tas ir tas, kur mēs kā pašvaldība, kur mēs redzam to savu stipro pusi, kur mēs varam sagatavot informāciju un iedot jau ēdinātājiem, ka viņam viss ir gatavs, viņam tikai ir varbūt jānoliek redzamā vietā vai arī caur soctīkliem viņi var padalīties, ja, un tādā veidā jau tas klients arī to pamana. Uzrunātajiem liepājniekiem un arī pilsētas viesiem ideja par līdpaņemtu trauku lietošanu nav sveša, un viņi arī tādus izmanto ikdienā. Tagad jau viss saka, ka iemēslo dabu, viss tās, kas saka, lai saudētu dabu tādā veidā domāt. Un es jau tagad tā cenšos, kas saka, nē. Ēdot no parastiem traukiem, ēdiens ir garšīgāks nekā no vienreizējiem, un arī vide netiek piesārņota. Vajag cienīt dabu, tāpēc es esmu pret plasmas vai papīra traukiem. Iedzīvotāji aicināti arī piedalīties konkursā, fotografēt iegādātos ēdienus vai dzērienus savos līdzņemtajos traukos un ievietot sociālajos tīklos ar tēmturi Nepērc lieku. Izlozes kārtībā noteiktajiem veiksminiekiem tiks balvas, līdzņemšanas trauki un krūzītes. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas aplēses liecina, ka vienreiz lietojamās preces ik gadu Latvijā veido gandrīz 31 tūkstoti tonnu atkritumu. Lielāko īpatsvaru 31% tajā veidot dzērienu iepakojumi, kam seko pārtikas tara. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzeme.